Šīs ir pieci. Jā, mēs turpinām, mums šodien ir debašu turnīrs, jau sākumā pieteicu, runāsim šodien par to, vai skolās jāpasniedz kritiskā domāšana un radošums. Un paldies visiem, kas pieteicās, jo ilgāku laiku jau piecēl vētrā sludinājuma konkursu, kur komandas no debatētāja varēja pieteikties, lai piedalītos šajā konkursā turnīrā. Nosaukums ir argumentēt samā pretinieka miltos, un konkursā ir tātad piecas komandas, kas atceras par galveno balvu no Svedbanka 500 eiro debašu mākslas pilnveidošanai. Debatēm par tēmām, kas saistīts izglītību Latvijā nākotnē. Kuras piedāvā fórums idejas Latvijai. Viena no tām būs šodien, un investīciju baņķieris Džins Strungains bija piedāvājis vairākas prasmes, kuras būtu jātīst skolā, tā skaitā ar kritisko domāšanu un radošanu. Labdien! Labdien! Ar jums mēs runāsim tūlīt pēc tam, kad arī debatētāji būs snieguši savu viedokli, bet šodien debati tiesās, ko tu domā debašu organizācija Mārtiņš Vaivars. Sveiki! Sveikāni! Mums šodien tātad divas komandas. Viena komanda tātad pieci krēsli. Labdien! Sveiki! Un otra komanda mums ir Latvijas universitāte. Labdien! Jūs tātad, ja mēs runājam par to, kā jūs plānojat izmantot šos 500 eiro, es varētu mazliet pakomentēt, tātad Latvijas universitāte plāno piedalīties nākamajā Eiropas debašu čempionātā, kamēr pieci krēsli domā, ka balvu varētu izmantot, lai pilnveidot savas prasmes un popularizētu debašu kustību. Paldies jums par šīm idejām, skatīsimies, kā jums veiksies debatēs un kā varēsiet tālāk attīstīt šo jautājumu. Visiem, kas klausās, atgādinu, ka draugiem LV5 mājas lapā jūs varat atrast aptauju un noteikti izteikt savu viedokli interesantākos viedokļus. Mēs nolasīsim arī ēterā, bet tas būs pēc tam, kad būsim jau iesildījušies. Tagad jautājums par to, kas ir pozīcija un kas ir opozīcija. Šodien pozīcijā, kas debatēs par to, ka skolās būtu jāpasniedz kritiskā domāšana un radošums, būs pieci krēsli. Jā, pozīcija. Latvijas universitātes tam oponēs un teiks, ka tā gluži nav. Bet mēs tad sākam un pirmais vārds pieciem krēsliem. Jums ir 3 minūšu laika, lai pateiktu vairākus argumentus un pateikt savu nostāju. Tā kā lūdzu. Tātad mēs kā pozīcija iestājāmies par to, ka visiem ir zināms fakts, ka nevēlēšanās izglītības sistēmā rast vietu radošumam un kritiskajai domāšanai ir atstājusi redzamas sekas sabiedrībā jau šodien. Tas ir iemesls, kāpēc valstī un visā sabiedrībā kopumā ir tik augsts, varētu teikt, tas uzticības līmenis, piemēram, austrumiem. Un ko mēs sagaidām no sabiedrības un vispār, ka bērns iet skolā? Protams, mēs gaidām, kad viņš iznāks no turienes gudrāks, konkurētspējīgāks, iniciatīvas bagātāks un radošāks. Daudzi izglītības nozarē strādājošie un arī eksperti ir atzinuši to, ka mūsdienu izglītības sistēma nogalina šo radošumu, kas ir bērniem. Respektīvi, viņiem nav tiesības kļūdīties. Skolā, ja tu kļūdies, kas notiek? Tev ir mīnus viena atzīme eksāmenā vai ieskaitē. Un šādi netiek motivēts skolēns tieši strādāt. Mēs visi zinām un piekrītam viedoklīm, ka visos bērnos ir milzīgs radošums potenciāls. Tomēr ir valstis, kurās ir šī tradicionālā izglītības sistēma, es gribētu teikt arī Latvijā, un tiek darīts viss, lai šo radošumu grautu. Tas nozīmē, ka bērni nevis aug radoši, bet izaug ārpus šīs kreativitātes no skolas iznāk jau ar savu domu un pasaules redzējumu, kura viņiem tiek uzspiesta, bieži vien arī no skolotāju puses. Neatkarīgi no valsts, citin visur uz zemes skolās ir prioritāte matemātika, eksaktās zinātnes un bieži vien humanitārie priekšmeti. Tajā pašā skaitā arī priekšmeti, kas saistīti ar radošumu, tiek nolikti beigās, respektīvi viņiem laika nesenāk. Tad arī rodas tas fakts, ka... Jautājums. Mūsdienās skolā jau šobrīd tiek mācīta vizuālā māksla, mūzika, literatūra. Daži bērni ir radoši no dabas un viņiem šajos priekšmetos ļoti labi veicas. Kā jūs plānojat panākt, ka tie, kuri nav no dabas radoši, pēkšņi kļūs radošāk? Ko jūs viņiem mācīsiet? Katrs bērns ir radošs. Vajag atrast to pieeju. Protams, šeit neiet runa, ka mēs katram individuāli iesim klāt un prasīsim, kas tev vislabāk padodās. Bet ir jārada tādi pedagogi, kuri pamanīs šajā bērnā to radošumu, un pat ja viņš nav izcils mākslinieks, varbūt viņš ir izcils mūzikā. Un turpinot domu, mūsdienās bērns un jaunietis, protams, arī viens pieaugušais atrodas situācijā, kad no visām pusēm viņam tiek uzgrūst kaut kāda informācija, It īpaši ņemot vērā tagad, kas notiek starp rietumiem un austrumiem, šeit es runāju par informatīvo karu,
kur jaunietim pašam ir jāzina, kas Paldies. Viņam ir labāk. Tas arī bija laiks, un tagad vārds opozīcijai, 3 minūšu laiks, lūdzu. Sāksim ar to, tiem apgalvojumiem, kas te tika izskanēti, faktiski tie ir apgalvojumi. Tikai paslēdz, ka katrs bērns ir ledošs, bet uz jautājumu, vai tiešām tā tas ir, tāda īsta pierādījuma nav vienkārši, mēs pieņemam, ka tas tā ir, kas faktiski nav pierādīts šo dotajā brīdī. Attiecībā uz to, ka tikai saprotu kritiskā domāšana ļaus labāk cilvēkiem saprast, kas notiek, tad šeit jāsaka, ka... Lai cilvēks spētu saprast, kas notiek, viņam ir nepieciešamas zināšanas, un tas ir tas, ko jūs mēģinājāt pateikt, ka cilvēkiem nevajag mācīt zināšanas. Tieši otrādi mūsu opozīcija saka, ka cilvēkiem jāmāca zināšanas, jo tikai tad, kad viņš saprot, kā pasauli uzbūvēt, kā viņa funkcionē, viņš spēj saprast, vai tas, kas tiek piedāvāts, ir pareizs, vai tas, kas piedāvāts, ir nepareizs. Līdz ar to kritiskā domāšana bez zināšanām ir bezjēdzīga. Un šeit mēs nonākam pie faktiski mūsu pirmā argumenta, tas ir, ka kritisko domāšanu nevar iemācīt. Kritiskā domāšana faktiski veidojās tajā brīdī, kad jūs apgūstat zināšanas, jūs redzat dažādas pozīcijas, jūs redzat sasaistat viņām, tad tā kritiskā domāšana attīstās. Jūs nevarat vienkārši tā pateikt, nu lūk, mēs jums iemācīsim loģisko domāšanu, un tagad jūs varēsiet kritiski domāt. Nu, piemēram, vienkārši jautājums, kā jūs varēsiet atbildēt, ja jums nav ekonomiskās zināšanas, kādu labāk ceļu iet? Iekšējās devalvācijas vai valūtas devalvācijas ceļu? Kā jūs atbildēsiet, ja jūs vienkārši nezināsiet no ekonomikas neko? Vienkārši jūs pateiksiet, nu labi, varbūt ministrs mūsu būs tas gudlais un izlems, bet tas nozīmē to, ka jūs faktiski paši nespējat kritiski pieņemt, izvērtēt informāciju, jo jums nav zināšanas. Un faktiski no sākuma jābūt zināšanām un zināšanu bāzes veidojās lēmumu pieņemšanu un kritiskā domāšana un attieksme pret dažādiem viedokļiem un idejām. Otrais faktiski, par ko mēs gribētu runāt, tas ir, ka lai cik paradoksāli tas nebūtu. Kritiskā domāšana vairāk vai mazāk sarežģīja jūsu dzīvi, jo šajā brīdī jūs saprotat, ka ir dažādi uzskati, dažādi viedokļi, un tad ir jautājums, kā man pieņemt lēmumu, kā man izvērtēt pareizi vai nepareizi. Nu, piemēram, jūs aiziet uz veikalu, nu, nopirksiet baltmaisu. Kā jūs pieņemsiet kritisku pareizu lēmumu, jo tad jūs sāksiet zīmēt vienā pusītē, tā, baltmaisa, ēst vajag, punkts, otrā pusītē, baltmaisa nav veselīgs produkts. Vienā pusītē baltmaize ir lēts produkts, un tas ir labi. Vēl vienā pusītē, nu, ilgtermiņā varbūt tas man veselību sabojās. Un tad faktiski jums sanāk tas, ka jūs pat vienu tādu privālā piemēra jums nonāk tas, ka jums vajag bezgalīgi daudz informācijas, lai pieņemtu pareizu un izsvērtu lēmumu. Beigās jūs nonākat atpakaļ pie tā paša, ka jūs faktiski lielu daļu informācijas ignorējat un izstrādājat kaut kādu vienkārši loģisku ķēdīti. Baltmais man garšo, tātad es viņu pirkšu. Un man vārdie visi argumenti, vai es vairāk vai mazāk, tad jūs viņus atmetat, izejot vienādu vienreiz. Un līdz ar to tas parāda, ka faktiski kritiskās domāšana kā tāda viņa faktiski pirmkārt nevar iemācīt, un otrkārt viņa nevis atvieglos dažkārt dzīvi cilvēkiem, bet sarežģīs. Un viņa tā vai tā maz tiks pielietot. Līdz ar to faktiski. Paldies. Paldies. Tagad īsumā par pāris komentāriem no draugiem mājaslapas, kurā mēs aicinājām cilvēkus arī izteikties. Piemēram, Linga Benjamiņa raksta, tā domāšana radošums vai nu ir, vai nu nav. Ko iemācīt ir grūti, var attīstīt radošumu, bet kritisku domāšanu, manuprāt, mēs visi jau tā paši sevi un citus pietiekami daudz esam kritizējuši. Tāpat arī Dace Prieda raksta, skolā noteikti būtu jāiemācīt jēdzieni pašdisciplīna un disciplīna. Kā cits ir sajaucis un jautā, kāpēc jāmāca kristīgā domāšana. Loreta Pļevoka raksta, tas vairs nav iespējams, jo atteikties no datoriem skolas vecumā vairs nav reāli. Daina Keis uzskata, ka skolās būtu jāiemāca elementāra pieklājība un šaha spēle loģiskai domāšanai. Tur izvēršas arī plašāka argumentācija par to, vai ir vai nav jāmāca šahs. Pēc tam arī jautājums par to, kā notiek vispār mācīšana skolās, bet tas jau ir cits jautājums, un tagad atkal pozīcijai iespēja 3 minūšu laikā pastāstīt, kāpēc kritiskā domāšana radošums būtu jāmāca skolā, lūdzu. Jā, paldies opozīcijas viedoklim. Mēs vēlētos uzsvērt to, ka kritiskā domāšana nenozīmē vien to, ka mēs saskamies arī no tradicionālā satura izglītībā. Tas ir saistīts. Un turpinot par šo tradicionālo domāšanu, to var salīdzināt ar intelektuālo monopolu. Savukārt, ja mēs skatāmies kritisko domāšanu, tad tā ir vairāk kā intelektuālās konkurences cīņa, kurā mēs ļaujam jaunietim skolēnam reāli domāt par to, kā viņš redz situācijas un pārējo.
šī kritiskā domāšana ir radošums, ir kognitīvo, tas ir tāds, kas ir attiecināms uz izziņas procesu tehnisko stratēģijas izmantošanu, lai sasniegtu savu vēlamo rezultātu. Un šādas domāšana atvieglotu gan uzdevumu risināšanu, gan secinājumu formulēšanu, iespējamo lēmumu pieņemšanu, kuram mūsdienu skolēniem ir liels problēmas tieši šajā jautājumā. Un skaidrs, ka šāda domāšana ilgtermiņā sniegt arī reāls zināšanas, kā analizēt notikumus sabiedrībā. Mēs zinām, ka jauniešu interesi par politiskajiem procesiem, par mediju saturu, informācijas kvalitāti, tas kā tā propaganda, kas bieži tagad saistībā ar Ukrainu parādās šo informatīvo karu ar Krieviju. Līdz ar to šādi, ja mēs spējam domāt, mēs spējam arī analizēt un šādi mēs nekļūstam par šīs informācijas upuriem. Tajā pašā laikā mēs šādi varam atrast arī dažādu veidus, kā risināt uzdevumus, kur ir sarežģīti, un mēs veicinām jaunietī šo izaugsmu, lai viņš būtu gan konkrēts arī darba tirgu. Tāpatās ļoti labi ir aprakstījis pētnieks Richards Pauls, viņš formulēja, ka mācības saturā ieviešot šo kritisko domāšanu, ir jāsaprot, ka saturs ir domāšana un domāšana ir saturs. Tas gan filozofiski skan, bet tas nozīmē, ka ik viens mācību priekšmets tiek pasniegts caur domāšanu, caur katru jauniešu iekšējo šo redzējumu uz lietām, un tādējādi mēs vēstures priekšmetu, piemēram, atklāt caur vēsturisko domāšanu, bioloģijas ar bioloģisko domāšanu, pat algebru var atklāt caur algebras domāšanas veidu, un tādējādi mēs zinām visi, ka sabiedrībā šis te populārais uzskats, ka iekalt zināšanas, ka reāli mācīties no galvas to informācijas kopumu, kas ir vienkārši jāzina, nozīmē ierobežot konkrētas. Jautājums. Jā. Jūs stāstāt par visādām labām lietām, kas notiks, ja iemācīsies kritisko domāšanu. Jā. Un vai jūs tiešām esat pārliecināts, ka katrs bērns to spēs iemācīt un kā jūs to mācīsiet? Jautājums ir par to, vai šāds priekšmets ir priekšmets vai šāds saturs ir nepieciešams, un manuprāt, dzīvojot šajā digitālajā laikmetā, kad informācija ir visur apkārt, ir jāprot skolēnam to analizēt, un līdz ar to šāda kritiskā domāšana sniegt arī objektīvu vērtējumu uz lietām, kas notiek sabiedrībā. Par to, kā tas tiks iemācīts, tas, es domāju, ir izglītības ministrijas kompetence ar profesionālu pedagogu, un es nebūšu šobrīd kompetents spriest, kā būtu labāk mācīt. Un atgriežoties pie tā, ko es teicu, tad šis te mācības satura apgūt kā faktu, kā vienkārši informācijas kopumu nav jēgas, tas ir bezjēdzīgs saturs un nesniedz dziļus struktūrāts ilgtermiņa zināšanas. Savukārt, ja mēs pārējām šo te kritisko daļu, tad izglītības saturs kļūst jau dompilns un jēgpilns un jaunietis un skolēns spēs uz jebkuru lietu raudzīties caur dažādām šķautnēm un papildināt savas zināšanas dzīvē. Par to kopējo mēs uzskatām, ka izglītības paldies. Kritiskā domāšana ir Latvijas nākotne. Jā, paldies. Tagad mums vēl pēdējais vārds un Latvijas universitātes komandai 3 minūtes. Lai pateiktu, kāpēc nē? Mēs tikko dzirdējām ļoti skaistu runu par to, kāpēc būtu lieliski, ja visi spētu kritiski domāt. Un jautājums, vai to vispār ir iespējams iemācīt, šis jautājums nav nozīmes, kāda starpība gan jau pedagogi izdomās. Mūsu nostāja ir tā, ka šīs ir spējas, kuras nemaz nav iespējams iemācīt. Nu, ko mēs skolā tagad liksim bērniem loģiku mācīties, un ko tas dos, loģika pēc zināšanām neko daudz nepalīdz. Kā jau mans kolēģis minēja savā piemērā, pat ja mēs spējam loģiski domāt, tas nepalīdzēs, piemēram, atbildēt uz jautājumu, kas ir labāk iekšējā devalvācija vai valūtas devalvācija, ja cilvēks neko nezin par ekonomiku. Ir nepieciešams plašas zināšanas un loģikas mācīšana papildus neko daudz nedos. Līdz ar to, ja nav iespējams bērniem iemācīt ne kritisko domāšanu, ne radošumu, tātad ir bezjēdzīgi runāt par visām tām labajām lietām, kas notiks, ja skolā bērniem to iemācīs, jo, nu, ja nevar iemācīt, tad kāda jēga? Jālūk. Jūs uzskatāt, ka mēs mācot šo esošo standartu izmantojot, mēs saglabāsim tādu pašu paudzi, kāda ir līdz šim, un tātad šis kritiskā domāšana radošums netiks ievērots, un tad jautājums, kas tad būs jaunietis pēc 100 gadiem? Jo arī šobrīd ir problēmas jau ar šī faktu iekāšana galvā, tas nestrādā, tās nav ilgtermiņa zināšanas. Nu, mūsu nostāja ir tāda, ka tas vien, ka jūs skolā ieviešat kādu papildus mācību priekšmetu, tas neko nemainīs, skolā nekļūs radošāki, nekļūs kritiskāk domājoši, jo šīs ir prasmes, kas dažiem cilvēkiem vai nu piemīt vai nepiemīt. Tagad es piemērsīšos savam argumentam par to, kāpēc radošumu nemaz skolās nevar iemācīt. Konkrētam cilvēkam tas vai nu piemīt vai nepiemīt. Kaut vai skolas vizuālās mākslas stundās visiem bērniņiem liek kaut ko zīmēt. Klasītē viens bērniņš uzzīmē kaut ko jaunu, kaut ko radošu, kaut ko tādu, kas pārsteidz skolotāju. Savukārt lielākā daļa klasītes vienkārši atkārto visu to pašu, ko skolotājs jau ir zīmējis. It kā bērniem liek veikt kaut kādu radošu darbību, proti zīmēt, bet tas neuzlabo faktu, ka daži bērni ir radoši no dabas, bet citi to vienkārši tā arī nespēj iemācīties, neatkarīgi no tā, cik daudz viņiem skolās liek zīmēt. Tātad mūsu nostāja ir tā, ka ne kritisko domāšanu, ne radošumu iemācīt skolās neizdosies. Un tagad es parunāšu par to, kāpēc radošums visiem nemaz nav vajadzīgs. Mūsu sabiedrībā viens cilvēks var izdomāt kādu jaunu ideju.
Piemēram, viens ļoti radošs inženieris var izdomāt efektīvāku ražošanas iekārtu. Bet pēc tam ir nepieciešama vesela cilvēku grupa, kam ir tehniskas zināšanas un kas šo te iekārtu uzbūvē. Līdz ar to jau šobrīd ir pilnīgi normāla situācija, ka grupā viens cilvēks ir radošs, bet visiem pārējiem ir labas tehniskas zināšanas, lai viņi spētu šo radošo ideju realizēt dzīvē. Cits piemērs tam ir būvinženieris vai būvuzraugs, kurš realizē arhitekta radošo ideju. Līdz ar to mūsu komandas nostāja ir tāda, ka nav iespējams iemācīt kritisko domāšanu, jo tā ir atkarīga no plaša zināšanu bāzes, un tas vien, ka jūs pamācīties mazliet loģikas, neko daudz neuzlabos, un nav iespējams iemācīties radošumu. Tas var jautājumu? Paldies, nē, jautājums jau bija, paldies, tagad mēs ejam mūzikas pauzē, un pēc tam mums būs vārds idejas autoram. Tikko dzirdējām četru cilvēku runas, divas komandas kopā bija par to, vai skolā būtu jāmāc kritiskā domāšana un radošums. Mums tagad studijā investīcija baņķieris Ģirds Rungains. Mēs jau sasveicinājāmies, tāpēc jautāšu uzreiz pie lietas ķeršos. Kāda jums ir doma? Skolā būtu jātīst vairākas prasmes, es pareizi saprotu. Jā, es varbūt sākšu to, ka mazliet noprecizēšu. Respektīvi, mans priekšlikums ir nevis ieviest, nekādā gadījumā neieviest kaut kādu jaunu vai jaunus priekšmetus, bet visos esošajos priekšmetos atrast vienu stundu gada laikā vai vienā atsevišķā stundā vai kopumā mēs runājam tātad par 40 minūtēm principā šīm trim lietām kritiskai domāšanai, radošumam un uzņēmībai, kas šeit tā kā netika apskatīta un tad šajā katrā priekšmetā pieiet un skatīties tīri kā paņēmieniem, kā tehnikai, kā palīdzēt cilvēkiem to attīstīt. Skaidrs tas, ka, nu, ja cilvēks neko nezina, viņa zināšanas ir nula, bet, nu, tā jau mums nekad nav. Man šķiet, ka pat šis te piemērs, kas tika it kā apspēlēts par iekšējā devalvāciju un valūtas devalvāciju, kas, protams, ir salīdzinoši varbūt sarežģīti jau, es domāju, ka daudz augstskolu, tā teikt, studenti neīsti tiek skaidrībā ar šo tēzi, bet es domāju, ka kritiskā domāšana varētu nozīmēt to, ka viens, nu, kādā ziņā vidusskolnieks varētu uzdot jautājumu, kas ir devalvācija? Atbildēt uz to vērtības samazinājums. Un vienkārši zinot šīs definīcijas, mierīgi, kritiski izanalizēt un salīdzināt šīs lietas un pateikt argumentus par un pret, un tā ir kritiskā domāšana. Spēt strādāt ar šīm zināšanām un varbūt salīdzinoši ierobežotām zināšanām. Un jūs tās ir prasmes. Viņas ir iemācāmas. Vispār jānonāk pie tā, ka jābūt vēlmi uzdot jautājumu. Varbūt kritiskā domāšana arī to pamatu ir iedot. Tas ir, manuprāt, tas, kas ir vajadzīgs, kas ir skolotājiem un ir jāpalīdz iedot, jo tas informācijas apjoms ir tik milzīgs, un mēs dzīvojam tādā laikā, kas ir salīdzināms to laiku, kad radās vispār drukātā prese. Nu, sākot ar grāmatām, teiksim, Gutenberga revolūcija. Šī ir nākamā revolūcija. Mēs nespējam tik galā to informācijas apjomu, līdz ar to mums ir jāpeld tā informācijām. Peldēt nozīmē viņu spēt kritiski analizēt, un tā ir prasme jebkuram cilvēkam. Skaidrs, ka visi cilvēki nav vienādi, daļa spēs analizēt to, kas rakstīts uz pudeles, teiksim, ja, bet spēs. Un daļa spēs analizēt, teiksim, sarežģītas sabiedrības parādības un, vai dabas parādības vai kā savādāk. Un radošums, arī tas, manuprāt, ir aizspriedums runāt par to, ka radošums ir tikai mākslas, zīmēšanas vai mūzikas nodarbībās. Ir jārunā par radošumu fiziskajā kultūrā, ir jārunā par radošumu matemātikā, algebrā, geometrijā, ķīmijā, fizikā. Ko tas nozīmē radošums fizikā? Radošums fizikā, piemēram, ir runāt par to, kā notika šī pēdējā lielā, teiksim, revolūcija 19. gadsimta beigās, 20. gadsimta sākumā, realitātes teorijas rašanās, kvantu fizikas rašanās. Ko nozīmē? Kāds bija šis process? Ir jādod iespēju cilvēkiem tuvāk saprast, jāieinteresē viņus. Jo runa ir par to, ka tās zināšanas padarīt saprotams, parādīt viņas perspektīvā, pagrozīt to zināšanu objektu, nevis viņu iedot kā tādu dogmu, kā kaut ko nemainīgu un tā tālāk. Fiziskajā kultūrā runāt par to, ka pieviņemsim kritiskā domāšana ir saprast, ja tiek rīkotas sacensības šovinisma un propagandas apstākļos Krievijā, tad varbūt nu, vienkārši nav lemts nekrievu sportistam uzvarēt, ka tā sistēma ir izveidota tajā trasē pret viņu un nezaudēt par to, kā saka, pārāk optimismu priecāties par otro vietu. Ja? Tāpēc šo laikā radošais ir piemeklēt, teiksim, treniņu metodiku un sliets un smēri un metālu un tā tālāk. Un tas ir tas process tur, arī sportā. Kas it kā varbūt nav tikai kaut kāda muskuļu pumpēšana vai kā savādāk. Vai arī nu, to pašu visās citās vietās un arī attiecīgi uzņēmība. Tad jūs uzstāt valstī būtu jābūt tādai politikai, ka šīs lietas uzņēmība tā skaitā būtu jāapmāca skolas solā?
Ja tas ir drīzāk varētu būt jautājums par katru izvēlu skolotāju skolas. Es domāju, mums mazāk ir jādomā par to, ko valsts tā kā dar. Valsts esam mēs paši sabiedrība. Un ir sevišķi tādā, kā saka, ļoti tādā tuvā sabiedrībā kā mēs, ka mēs tam divā pus cilvēkiem visi esam pazīstami šeit. Varētu atrast paziņas, teiksim, divi vai trīs cilvēku attālumā, mēs esam radinieki vai paziņas. Ja? Un tas nozīmē, ka mums nevajag kaut kādu valsts politiku, bet mums vajag šo apziņu. Un tā apziņa kaut kādā veidā, protams, ir jānofiltrē un skolotājiem jāaug un jāsaprot un jāsaprot arī bērniem. Nu, lai, ja kāds šo dzirdēs un pajautās skolotāju, bet nu, kāda ir tad ir kritiskā domāšana, tad kā mums uz to būtu jāskatās? Vai arī skolotājs teiks, nu pagaidi, nu, tad mēs varam skatīties to, ko mums, teiksim, melo Krievijas televīzija, īstenībā tas faktu materiāls, ar ko mums jārēķinās papildus ir šāds, ja, un tā tālāk. Jūs spētu tad ilgtermiņā tas būtu ieguvums kāds? Mums būtu gudrāki valstsvīri, gudrāki uzņēmēji? Es domāju, ka mums būtu konkurētspējīgāki cilvēki, kas būtu savā dzīvē laimīgāk. Jo kritiskā domāšana nozīmē arī, savās attiecībās, piemēram, pieiet kritiskāk to, tam, ko saka tavs draugs vai draudzene un kā viņi izturās un spēj salīdzināt dažādas uzvedības modeļus un fakts un informācijas nebūt vientiesīgiem un tā teikt redzēt to kontekstos. Tā arī kritiskā domāšana vai arī meklēt radošs risinājums, nevis kaut kā, teiksim, iet ar klapēm uz acīm. Jums pašam, kā jūs pats apgūvāt kritisko domāšanu, radojušu mūsu Es domāju, ka mēs visi esam procesā, mēs visi esam ceļā visu mūžu, bet... Bet jūs esat, ka esat apgūvs vai vēl tā kā mācāties? Es domāju, kad mācības beidzās tad, kad, kā saka, beidzās asensritē, visā visumā, teiksim, organismā, bet līdz ar to tas ir vienkārši nepārtrauks process. Iegūt klāt zināšanas un iegūt jaunas skatu leņķus un aktīvi viņus meklēt. Bet ņemot vērā debats, jums bija kaut kas, pret ko jūs būtībā iebilstat, kas bija pilnīgi absurds šeit? Pēc Nē, tādām es domāju, ka neiet runa par absurdumu šeit cilvēki. Tā teik, nu, es saku, pirmais bija tas, ka viņi ka nebija tas formulējums, ka visos priekšmetos viena stunda kritiskai domāšanā radošumā un uzņēmībā. Un tas, ka, protams, nu, tas bez zināšanām, ar nulu zināšanām, bet, nu, kā mēs zinām, bērns uzņēma, tiksim, tur nezinu, cik 80% mūža informācijas, tiksim, pirmajos divos mūža gados, ja? Tā kā mums visiem ir informācija, un mums visiem ir zināšanas, un, protams, ir dažādas līmenis un detalizācijas pakāpumi un vispārējais, bet ir iespējams kritiski domāt, es domāju, ka, nu, arī ļoti ātri, tas jautājums kādā līmenī. Ir grūti spriest varbūt par monetāro politiku kritiski trešajā klasē, teiksim. Bet varētu mēģināt. Absolūtajam vairumam tas būs relatīvi sarežģīti, bet ejot uz priekšu, es domāju, tā paliek arvien vairāk un vairāk un visiem kaut kādā mērā katrā ziņā būtu jāsaprot, no ka tā nevar būt, ka nodokļi ir nulle, bet valsts var spēj ieguldīt naudu kaut. Kurā valstī nodokļi ir nulle? Nu, tiekties uz to, ka... Tas bija tāds vienkārši piemērs, tad iedomātā pasaulē. Mazākus nodokļus, lielāku valsts sociālo atbalstu un mazāk mums jāstrādā vai kaut kā tā. Nu, saprast, ka tā ir lieta, kas nav iespējama. Vienkārši, un tam ir vajadzīga, tomēr, manuprāt, kritiskā domāšana. Tad kā izdarīt, kā saka, lai mēs labāk dzīvot, tas prasaka radošumu un uzņēmību. Man jums ir vienmēr par to radošumu investīciju baņķieru profesijā. Kur ir radošums? Radošums ir atrast risinājumu pretrunīgām vēlmēm. Paplašināt bildi, saprast problēmas risinājums vienmēr ir ārpus pašas šīs te problēmas, ir jāpakāpjas nost, ir jāsaprot cilvēku intereses, un jāmeklē, ir jāatrod šis risinājums, kurš parasti nav acīmredzams un viegls. Vienmēr ir viedokļu atšķirība, un tad ir jāatrod kaut kāds skatu punkts un veids, kā nonākt pie šīs te viedokļu satuvināšanās un galgalā iespēja darījuma notikšanas. Tā kā, domāju, mums ir ļoti radošs darbs. Paldies, Milis, kā atnācāt. Paldies arī par ideju, par kuru tikko debatējām. Man tagad jādod vārds, ko tu domā tiesnesim Mārtiņam Baivaram, kuram būs jāpievēršas komandu argumentācijai. Atgādinu, ka debata nav par to, kuram ir taisnība vai nav, bet kuram ir spēcīgāk argumenti labāk izstāstīt un labāks arī runas. Tā kā, Mārtiņ, es dodu tev vārdu, pastāsti. Pūkstens tikšu. Paldies, Anta, vārdas īstenībā. Diezgan interesanti, ka Rungaiņa kungs tieši pieminēja par to, ka vajadzētu skolās attīstīt kritisko domāšanu. Nu, maza pasveklām, ka tā organizācija, neko tas esmu, ko tu domā, mēs tieši to arī mēģinām izdarīt. Mēģinām debašu pamatprincipus ieviest izglītības sistēmā, lai cilvēki iemācās pamat arguments, loģiskās kļūdas, spējas uzdot jautājumus, spējas redzēt, tā kā kāds saka kaut ko, kam nebūtu jātic. Tā kā mēs maiz šī diskusija droši vien, tad jums ir protams. Kritiskā domāšana. Nu, zinkā, ja pilnīgi godīgi mēs maiz šīs debates gluži nebija, jo man šķiet, ka šīs debates ļoti cieti no tā, ka
nebija līdz galam precīzi noformulēts, kas tieši ir tas, par ko mēs debatējam. Kā jau Rungaiņa kungs teica, bija diezgan tāda spriedze starp abām komandām, jo nebija gluži vienošanās, vai kritiskā domāšana no radošā domāšana tiks ieviesta kā jauns priekšmets, vai tas vienkārši tiks iekļauts mācību procesā. Šiek abām komandām nebija gluži komandas par to gluži vienotai nepiekrīta. Nebija arī skaidrs, vai šo te principu ieviešana tā kā aizstās saturu, aizstās šīs te iekšējās devalvācijas mācīšanu vidusskolas skolēniem. Bet kopumā tāds īss komentārs par abām pusēm. Tātad, ja man būtu jākomentē pieci krēsla sniegums, pirmkārt, liels paldies par piedalīšanos debatēs. Man šķiet, ka jūs varētu pamatīgi iegūt no trim lietām. Pirmkārt, ja jūs esat kādas debatas uzsācēji, ja jūs esat valdība un pozīcija, jūsu uzņēmums, jūsu uzdevums, es pat parunāt nevaru, ir tiešām skaidri nodefinēt, pat ko ir debate un kas ir tas plāns, ko jūs piedāvājat. Jums šī nebija, tā bija problēma. Otra lieta, kas ir ļoti svarīga, ir, ka jūs, ja jūs izsakat ļoti daudz dažādus apgalvojumus, kā piemēram, izglītības sistēma nogalina radošumu. Izglītības sistēma nematavē kaut ko uzsākt. Kritiskās domāšanas, radošās domāšanas mācība palīdzēs cilvēkiem redzēt lietas no dažādām šķautnēm. Jūs nevarat vienkārši šīs lietas apgalvot bez jebkāda pierādījuma. Jums ir jāatsaucās vai uz kādiem pētījumiem, vai uz kādu piemēru, kur šādas lietas ir notikušas. Jūs nevarat vienkārši teikt lietas. Es teiksim, saku, nu teiksim, es varu teikt, Anna mani vakar apzaga. Tieši tā! Bez jebkāda pierādījuma. Un skaidrs, ja man nav kaut kāda paskaidrojuma vai piemēra vai pētījuma, kas to piemēra, tas ir problemātiski. Pievēršoties LU komandai, man šķiet, ka LU komanda arī varētu iegūt no šī te paša principa par dažādu piemēru un pētījumu izmantošanu. Jo, pirmkārt, jūs arī diezgan bieži teicāt vienkārši tādas lietas, kā ir cilvēki, kuriem var iemācīt radošumu, ir cilvēki, kuriem nevar iemācīt radošumu. Un minējāt tādu kā mazliet vizuāli piemēru no savas pašu pieredzes. Bet man šķiet, ka varētu iet tālāk un tiešām skatīties par dažādiem pētījumiem vai to, vai ir iespējams visiem cilvēkiem iemācīt šāda tipa zināšanas. Tā ir manuprāt pirmā problēma. Otrā lieta, kas, manuprāt, par ko jums vajadzētu pamatīgi padomāt, ir par to, lai jūs savā argumentācijā ieturētu diezgan precīzu līniju, kura viena ar otru nesadurs. Ja jūs vienlaicīgi sakāt, ka cilvēkiem nevar iemācīt kritisko domāšanu, un tas nav baigi labi, un otras puses jūs sakat, bet kritiskā domāšana arī nav īpaši laba lieta, jo tu nevari izvēlēties, nevari pieņemt lēmumus, jums vajag diezgan precīzāk šīs te lietas pateikt, lai jūs tiešām varat saprast, vai jūs no savas pozīcijas atbalstāt kritisko domāšanu vai nē. Arī šie te dažādi piemēri par to, ka vienkārši kaut kādi, vai es ieiešu veikalā, nevarēšu izvēlēties baltmaizi, viņi tādi mazliet muļķīgi, viņi nerada iespēju, ka tā ir tiešām tādā izglītības kontekstā nopietni būvēti argumenti. Un visbeidzot, trešā lieta, ko manuprāt jūs varētu uzlabot, izmāps divas komandas. Labas debatas no pļāpu diskusijām atšķiedas arī ar to, ka debatēs cilvēki vienmēr reaģē uz iepriekšējā cilvēka teikto. Nav tā, ka jūs pilnīgi ignorējat to, ko iepriekšējais cilvēks teica, jūs mēģināt šos cilvēkus atspēkot vai norādīt, ka kaut kas ir bijis patiesa vai nav patiesa, un ja nav patiesa, tad kā dēļ. Man šķiet, ka bija daudzas tēzes no piecu krēslu puses, kuras jūs mazliet ignorējāt. Ja man būtu jāpieņem lēmums. Tev ir jāpieņem man lēmums. Man ir jāpieņem lēmums, jā, tiešām. Jā, tas ir lēmums, jā, un tā balva ir tāda, ka tu nosaki to, kas tiem balva. Vismaz jau tagad lēnām mēs to kāpjam. Nu re. Labi, ja man būtu jāpieņem lēmums. Kurš tev ir jāpieņem? Man jāpieņem lēmums. Un tāpēc es šajās debatēs dotu pirmo vietu pavisam tā, tādā cīvā cīņā es dotu Latvijas universitātes komandai, tāpēc, ka man šeit Latvijas universitātes komandai bija mazliet vairāk šāda tipa, vismaz kaut kāda, pat ja vāja, bet vismaz piemēri, lai atbalstītu šos tēzes, un viņi arī vairāk rēģēja uz pretējās puses teikto, un diemžēl ir pieci krēsli mazliet radīja problēmu šīm te debatēm ar to, ka viņi precīzi nenodefinēja to,
par ko mēs debatējam. Paldies, Liels Mārtiņš, vai vairs nav gotu domāt tiesnesis. Paldies ar debatētājiem īsumā divos vārdos, kā jums pašiem bija, vai jūs piekrītat tam, ka būtu jāmāca šie priekšmeti vai ne pieci krēsli? Tieši par to vai šādai kritiskai domāšanai. Mūsuprāt, jā, tam noteikti nav jābūt kā priekšmetam, jo tad ko mēs ko aizstāsim ar šo priekšmetu. Un tas otrs ir, ka arī daudz arī politiķi ir teikuši, ka izglītības nākotne ir radošums, un tieši radoši cilvēki būs tie, kas veidos mūsu nākotni. Mēs ticam politiķiem. Tā ir mums ir jāatic. Mums ir jāatic. To mēs vēl noskaidrosim. Mēs redzēsim pēc viņa darbiem. Jā. Kā Latvijas universitātē jūs oponējāt šajā gadījumā? Kā jums bija tā kā paši piekritāt savai pozīcijai? Vai? Negluži. Mēs, protams, piekrītam, ka kritiskā domāšana ir kaut kas ļoti jauks. Bet nu, sarežģītais jautājums ir, kā to iemācīt un vai to izdosies iemācīt. Un ja kritisko domāšanu vēl kaut kā var izdoties iemācīt, liekot cilvēkiem diskutēt, tad, kā iemācīt radošumu, tas, manuprāt, ir vēl smagāks jautājums. Un es tomēr īsti neticu, ka visos bērnos mīt radošums, kur un visi pieaugušie cilvēki ir spējīgi kaut ko radošu darīt. Paldies, Lasa, par šīm debatēm. Tā bija pirmā reize, vēl 11 reizes, kad noskaidrosim, kurš saņem balvu 500 eiro no Svedbanka debašu mākslas pilnveidošanai. Joprojām debatēsim par fórumu idejas Latvijā idejām. Draugos aptauja mums liecina, ka 67% uzskata, ka jā, šādām lietām būtu jābūt skolas programmā, 17% ne, 16% ir nezinu, kas turši nozīmē, ka viņiem ir būtībā vienalga. Kopā piedalījās vairāk kā 2700 dalībnieku aptaujā, tā kā, nu, iespējams, ka tas ir tas, uz ko mēs varam teikties. Paldies visiem, kas piedalījās. Līdz ar to domnīcas laiks ir iztecējis. Ar jums kopā šo stundu biju es, Anna Flatpīra. Tu klausies 5 LV.